senos laikos Lielupes krastā izkāpa Alnis un viņa vīri. Bet skaita 11 ar skatienu tiešu un raksturā sīvi, ka zemgaļu vīri. Tie lielu akmeni cēla no zemes ar celšu kājām spērto tāļu līdz pasaules malai un vēl nedaudz tālāk. Bet ļauni jodi mita šai zemē, iekš Liepāja Ventiš, Rīga un Jūrmal, bet Alnis tiem visiem uzlika ragus un ieraka pļavā kā vārtu stāvus. Vai kāds jums aizsardzības Valnis, to pārvarēt var Alnis? Tik lieca Jelgāna un radās Jelgāva, tik lieca Jelgāna un radās Jelgāva, tik lieca Jelgāna un radās Jelgāva, tik lieca Jelgāna un radās Jelgāva. Mūs neviens neapturēs Jelgāva, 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 Jelgāva. Mēs nepadodamies uz priekšu dodamies, Jelgāva! Ar aļņa spēku sirdī cīnāmies. Mūs neviens neapturēs, neviens.